Garās rindas pie ārstiem un dzīves dārdzība pensionārus satrauc visvairāk, jo tieši to šodien visvairāk uzsvēra senioru dienas dalībnieki Saeimā. Gan sarunās ar ministriem un valdības vadītāju, gan vēlāk strādājot pie konkrētu priekšlikumu iesniegšanas Saeimas komisijās. Ļoti svarīgs ir pensionāru veselības un sociālās aprūpes pieejamība. It sevišķi dziļos laukos tā ir problēma. Un, kā teikt, arī likumdošana par pensijām, kā teikt, lai tas pensionārs varētu labklājīgi dzīvot, lai viņš skaisti noveco. Tieši pensionārs ir cēlis mūsu valsts labklājību, viņš ir maksājis nodokļus, bet tā atdeve, veselība un ar to saistītā dzīves dārdzība. Piemēram, par to, ka pārāk dārgi ir uztverēšanās pensionāriem aprūpes mājās, veselības jautājums, arī par to, lai būtu kompensējamās zāles lētākas. Viss cilvēkiem, lai būtu labāka dzīve. Trīs dažādās komisijās šodien tāpa priekšlikumi senioru problēmu jautājumu risināšanai. Veselības komisijā sprieda arī par rindām pie ārstiem. Mums senioriem, saprotams, rūp garas rindas pie ārstiem. Telemedicīnas ieviešana varbūt viens risinājums. Tai pašā laikā ne visi seniori atbalsta otrā līmeņa penzijas pārcelšana pa 1%, bet es pats personīgi domāju, ka ir svarīgi šos līdzekļus dabūt mūsu ekonomikā jau šobrīd. Ministri un premjere vairāk kārt uzsvēra, kā kompensējamās zāles tagad maksā lētāk un nākamgad pensionāriem plānots dubultot neapliekamo minimumu no 500 uz 1000 eiro. Bet daudzi pat tuvu tūkstotim neseņem, norāda pensionāru federācijas vadība. Šodien tapušie priekšlikumi iesniegt Saeimas priekšsēdētājai. Mēs šeit neesam tikai tāpēc, lai papļāpātu. Mūsu priekšlikumiem jābūt izskatītiem Saeimas prezidijā ar novirzīšanu uz komisijām atbilstošajām. Un pēc tam komisijas darbojas ar atbilstošām ministrijām un ar ministru kabinetu. Un Latvijas pensionāru federācija būs tā, kura centīsies ik pa brītiņam uzrunāt, skatīties. Pensionāri piedāvā mazākās pensijas indeksēt vairākas reizes gadā. Labās ieceres gan ierobežo budžeta iespējas un ar tām saistītie taupības pasākumi. Ministru prezidente vēlētos aktīvos seniorus vairāk iesaistīt darba tirgu ekonomikā. Vēl politiķi atzina, kā labklājības un veselības jomās ir patiešām daudz darāmā. Pensionāri šodien strādāja vienā no komisiju ēkām Nesaimas plenārsēžu zālē, kur piemēram tiek aicināta jauniešu Saeima, kas esot saistīts ar telpu ietilpību. Saeimas sēžu zāli un citas telpas senioru dienas dalībnieki apmeklēja dienas noslēgumā. Vita Onstredīvans Milovs, Latvijas televīzija.